sākam ar to, ka Krievijas iebrukums Ukrainā un karadarbība, kas vēl aizvien turpinās, ir arī Latvijas prokuratūras uzmanības centrā un Ukrainā strādā mūsu prokurori. Ar to, kāds prokuratūrai bijis aizvadītais gads un kā veicies sniedzot palīdzību Ukrainai, ģenerāla prokuratūras pārstāvi šodien iepazīstināja Saeimas aizsardzības komisijas deputātus. Madara Līdzīte stāsta vairāk. Valsts drošības dienests pērn uzsāka kriminālu procesu par Krievijas bruņoto spēku īstenotajiem kara noziegumiem Ukrainā. Ģenerāla prokuratūra veic šī krimināla procesa izmeklēšanas uzraudzību un Kijevā strādā Latvijas prokurori. Ukrainas kara noziegumu tā lielā, milzīgā bāze būs Hāgā. Un ir jau. Un tur faktiski tas ir tāds grandiozs projekts, ja, kur visi šajos krimināla procesos iegūtie pierādījumi miljoniem terabaitu video, viss, nu teiksim, tiks veidots specializēta tāda komanda, administratīvais tāds atbalsts, kas iestam visam cauri, liks pa plauktiņiem. Tas ir tāds, nu, tas ir vienkārši fenomenāls. Tas ir. Tie noziegumi, kuri ir notikuši Ukrainas teritorijā, ir jāizmeklē pašiem ukraiņiem. Un ko jūs runājat par to palīdzību, tā prokurora, kura ir tur uz vietas, ar to arī nodarbojas. Deputāti interesējās arī, kā tiek kontrolēts, lai Latvijā līdz ar bēgļiem neierodas arī nevēlamas personas. Daudz ukraiņi valsts piedarīgie ierodās, ja? Un bažas ir, vai te neiebrauc arī tādi, kas, nu kā saka, ir prokrieviskie spēki, ja? Kas bēg Donbasisti. Visi, kuri iebrauc šeit ar lūgumu palīdzēt, visi tiek piefiksēti, uzskaitīti un attiecīgiem, ja gadījuma, kā jūs norādīt, nav dokumentu, tikai sadarbība ar Ukrainu, starp citu arī var būt, sabiedrība būtu jāzina, ka nav tā, ka Ukraina ir apstājusies dzīve. Ģenerāla prokuratūra atskaitē par pērn paveikto un norāda, ka tas stratēģijā noteiktie mērķi un darba plānā ietvērtie uzdevumi par saulēcīgu un kvalitatīvu uzraudzību ir īstenot veiksmīgi. Madara Līdzīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.